Es piesaucu skaļā balsī Dievu un kliedzu pēc. Viņa es saucu Dievu un viņš klausās uz mani. Savā bēdu laikā es meklēju to kungu, mana roka ir naktī stiept un nepagurst. Mana dvēsele atsakās no iepriecinājuma. Kad es pieminu Dievu, tad es nopūšos. Kad pārdomāju, tad mans gars izsamist. Tu turi nomodā manas acis, es esmu tik stipri. Nemiera pilns, ka nespēju runāt. Es domāju par senajām dienām. Es pieminu aizgājušos gadus. Es atminos savu dziesmu naktī cītaras pavadībā. Mana sirds ir pārdomu pilna, mans gars meklē skaidrību un jautā, vai Dievs atstums mūžīgi un nebūs vairs nekad žēlīgs, vai viņa žēlastība un labsirdība ir uz visiem laikiem pagalam, viņa solījums pagalam uz paudžu paudzēm. Vai Dievs ir aizmirsis žēlīgs būt, vai dusmās ir aizslēdzis savu žēlsirdību? Un es sacīju, tās ir man jau sāpīgas bēdas, ka visu augstākā labā roka ir tā pārmainījusies. Es tad pieminu tā kunga darbus, es tad tiešām dziļi savā sirdī pieminu tavus brīnuma darbus kopš seniem laikiem. Es tad ilgi pārdomāju tavus darbus, es apsveru sevi un paužu savās dziesmās visu, ko tu dari, ak, Dievs, tavs ceļš ir svēts. Kur ir vēl kāds tik liels Dievs kā tu, ak, kungs, tu esi Dievs, kas dara brīnumus, tu esi tautām darījis zināmu savu spēku ar savu spēcīgo elkoni. Tu esi atpestījis savu tautu, Jēkaba un Jāzepa dēlus. Tevi redzēja ūdeņi, Dievs, ūdeņi tevi redzēja un drebēja. Pat dziļumi iztrocinājās un sakulās bangainās grīstīs. Mākoņi izlējās ūdens strāvās, debesu padebešos atskanēja pērkona dārdi. Tavas bultas šaudījās pa gaisu. Tavi pērkoni dārdēja debesu izplatījumā, kā vareni rati. Zibeni apspulgoja sevi, zeme trīcēja un debēja. Cauri jūrai virzījās tavs ceļš un cauri ūdens dziļumiem. Tava deka, bet nemaz nebija manāmas, tavas pēdas tu vadīji savu tautu kā avis ar Mozus un Ārona rokām.